nekautrēties un dalīties ar savām receptēm, kā dārzā un laukā saaudzēto rudenī pagatavot, lai pietiek visai ziemai. Tā jau 6. Gadu Alūksnes pensionāra biedrības Sudrabs aicina saimnieces piedalīties burciņu ballē, publiski ļaujot degustēt savas īpašās receptes gan sāļajiem, gan saldajiem konserviem. Prieks jau par to, ka tu esi savu parādījies, piedalījies un ka tev kāds pasaka uzcit uz pleca un pasaka paldies, garšīgs bija, bet nu, kā jau balsošanā ir, tad jau ir pēc, nu, kā tautai paticis ir, pirmā, otrā, trešā vieta, gan sāļajos, gan saldajos, tā kā ir sešas balvas. Un kā saka pasākuma organizātori, parasti uzver tieši tās netradicionālākās receptes. Rosība kā ir gadu, vīz gar galdu, čumu un muģu. Degustētājiem tiek piedāvātas 69 burciņas ar klāt pieliktu kārtas numuru, lai pēc tam žūrī var saskaitīt balsis. Interesanti jau ir tas, neviens jau nezin, kam tā burciņa pieder. Tikai tagad, kad būs beigusies degustācija, tad žūrijā paņems lapas un saskaitīs taloniņus, par ko ir un tas skatīsies, kam tā burciņa pieder, lai var apbalvot. Sanākušies saka, tam, kas pašu dārzā izaudzēts, nevajadzētu aiziet postā, bet gan paslēpties burciņā. Lai arī šogad COVID-19 viesis savas izmaiņas un dalībnieku tāpat kā burciņi ir nedaudz mazāk, aktivitāte nerimst, jo tieši senioru paaudzi ir tie, kuriem svarīgi salikt visu ražu burciņās. Super! Es esmu tikai sākumā, bet ir vienkārši brīnišķīgi, jo es neesmu starp čaklākajām saimniecēm, bet šodien mēs to noteikti atradīsim. Kā garšo? Ļoti garšīga. Kas tas bija? Sēnes. Kas tā bija? Marināde? Marināde. Kaut kāda, nezinu, marināde, jā. Sīpoliņš, sēnes un jā. Tādās interesantas. Kā garšoji? Lieliski. Kas tas tāds ir, ko jūs apēdāt? Jālasa. Tā ir ešķogu marmelāde. Šita marmelāde garšīga. Ļoti labi saimniecēm ir, kur sevi parādīt. Alūksnes pašvaldībā lepojas, ka šeit seniori ir aktīvi un tie ne tikai nāk ar savām idejām, bet arī tās realizē. Sani Teglīte, kura ik gadu vada burciņu bāli, atzīst. Senioru paaudzē visu ražu konservēt un salikt burciņās ir pašsaprotama lieta, bet jaunā paaudze par to nedomā nemaz. Patiesībā mēs tāpat drusku varbūt neaizdomājamies, ka tā tradīcija varētu lēnām izzust, ja, jo šie cilvēki redz, cik viņi ir jauni ja, un šīs receptes un tas, ja, jo latvietis ir diezgan jā, ar to, sēņošanu, visu burkā likšanu, dārza iekopšanu, tādas kā tradīcijas, bet nu, jaunā paaudze tomēr jau kļūst tāda pasaulīgāka, ja savā uztverē par to, kādām jābūt tieši šīm arī gastronomiskajām tradīcijām. Uz galda redzam visdažādākie konservējumi, marinēti gurķi, vīriešu zapte, tradicionālie ogu ievārījumi, gan arī kaut kas neierastāks, piemēram, smilcēkšu un ananās kompots vai tomātu ievārījums. Nu, vienmēr izkristalizējas nevis tradicionāli, bet kaut kas unikāls, kurš ir tur pielicis kādu eksotisku augli, vai kurš tur kaut ko ar šokolādi, vai kurš tur pie saldā ir pipari, vai nu tās interesantās garšas, kas uzreiz nu, tā kā izceļās. Pensionāra biedrības Sudrabs aktīvi piedalās dažādos projektu konkursos, un tā arī šīs pasākums noteik projekta Rudens raža Azaita galda ietvaros, kas guvis atbalsta labdarības organizācijas Ziedot.lv konkursā. Elīna Upīte, Rēnis Žagariņš, RedTV.